diskotēkā un to vīrietim grūti uzminēt. Eju pie mīļotās, priecīgs ar neļķiem. Dusmīgi viņa dzem mani prom. Necieši neļķis atnes man rozes, tad varbūt laipnis maidīšais. Putkrējiem torti atnesu viņai, pašam taisnavais iekals tek. Dusmās mīļotai pārviesas acis, dūlais vēl resnāk palikšais. Seksīgi nakskrapu, meždīnēm rotātu, dāvanā kautrīgi sniedz no sirds. Iemet man žīmī, izlamā briesmīgi, ko atļaujies tēviņi, es piģāmā guļu. Smaržas veikalā, nopērku lepnā, par cenu, kas katru var padarīt traku. Mīļā patiešām uzreiz sāk trakot, nav viņas gaumē, es idiots esot. Dari, ko darīdams, apdomā galvu, piekrīti visam, bet dari pa savam, nesaprast sievieti un viņas dabu, pat ja to vienkārši mīl.